Mīļie draugi, šodien ar mums ir Jāzeps Bastēns, kas ir beļģu misionārs. Slavēts Jēzus Kristus. Šodien viņš vēlējās mums runāt par Svētā gara spēku, Dieva valstības klātbūtni un arī īpaši domājot par gatavošanos vasaras svētkiem, kā tad mēs varam tikt piepildīti ar Svēto garu, kā mēs varam vairāk praktizēt tuvāk mīlestību un kādā veidā Dieva mīlestība ienāk mūsu dvēselē. Un šodien mēs kā ceļa biedru izvēlamies tēvu Mariju Eugēniju no bērna Jēzus. Pavisam nesen Vatikāns ir jau pasludinājis, ka pavisam drīz viņš tiks pasludināts par svētīgo, un tieši viņa mācība kopā ar arī priesteri Staņislavu Vančiču, kas tiks izmantota šīs pārdomās. Donc, je dirais que j'ai rencontré des chrétiens, même des prêtres, qui me disaient, tiens, voilà, on est devenu quand même faible par rapport à l'islam. Esmu tiešām saticis gan lajus cilvēkus, gan arī priesterus, kas saka, mēs esam palikuši vāji islama izaicinājuma priekšā. Surtout en Occident, où les églises se vident et l'islam construit des moschées. Īpaši rietumu pasaulē, kur bieži vien kristīgās baznīcas zaudē spēku, baznīcas tiek slēgtas un musulmaņi ceļ mošejas. Et on constate que beaucoup de baptisés, confirmés, ils ont peur, ils ont une colère entre eux, en eux et aussi une espèce de haine contre l'étranger qui arrive. Un mēs arī konstatējam, ka ir kristiešiem zināmas bailes, tāpat arī ir niknums, dusmas un arī savu veidu naids pret to, kas notiek, jo viņi kā nespēja pieņemt šo situāciju. Or, moi je leur ai dit à ceux avec qui j'ai parlé, mais non, nous avons une force supérieure à l'islam et au mal dans le monde. Bet sarunājoties ar šiem cilvēkiem, es saku, nē, mums ir dots milzīgs spēks, daudz lielāks spēks uzvarēt ļaunumu šajā pasaulē, un svarīgi to tad ir iepazīt. Et Jésus, il a annoncé, donc dès le départ, il a annoncé que le royaume de Dieu est là, c'est-à-dire c'est la force de Dieu qui est là plus fort que le mal. Un Jēzus to jau savas sludināšanas sākumā pasludināja, ka Dieva valstība ir klātesoša un tā ir daudz stiprāka kā ļaunums, kas ir šajā pasaulē. Viņš pasludināja Dieva valstības uzvaru mūsu vidū. Jésus est venu annoncer, instaurer une force qui est plus grande que nous voyons en Syrie, en Irak, dans toutes ces choses inhumaines. Tātad mēs zinām, ka Jēzum spēks ir daudz lielāks kā ļaunums, kas var būt Sīrijā, Irakā, ko cilvēki var piedzīvot un sajust. Jēzus jau ir uzvarētājs. Et cette force, c'est Jésus-Christ lui-même et son esprit. Un šis spēks ir pats Jēzus Kristus un viņa svētais gars. Et donc, Jésus dit que, dans Luc chapitre 11, verset 20, il dit, si je chasse le démon avec le doigt de Dieu, c'est le signe que le royaume de Dieu est bien là. Lukas evaņģēlijā 11. nodaļā 20. pantā mēs lasām, ko Jēzus saka. Ja es izdzenu ļauno garu ar Dieva pirkstu, tad tā ir zīme, ka Dieva valstība ir klāta. C'est un signe qu'il y a une force contre le démon et contre ce qui est inhumain. Un tā ir zīme, ka Dieva valstības spēks ir daudz lielāks par ļaunumu un visu necilvēcīgo, ko mēs varam piedzīvot vai redzēt. Or ce même Jésus dit dans Saint Jean chapitre 3 verset 3 qu'il faut être né de nouveau, il dit ça à Nicodème, pour voir ce royaume de Dieu, cette force. Un arī Jēzus Nikodēmam sarunā, Jāņa evaņģēlijā 3. nodaļā 3. pantā, viņš saka, ir jādzimst no ūdens un svētā gara, jādzimst no augšienes, lai iemantotu šo spēku. Et s'il n'est pas né de l'eau et de l'esprit, il ne peut pas aller dans le royaume de Dieu. Un ja cilvēks tad nav dzimis no ūdens un svētā gara, viņš nevar iet debesu valstības godībā. Et cela, il appelle ça la deuxième naissance. Un to varētu nosaukt par otro dzimšanu. Donc il faudra voir d'abord pour le royaume de Dieu, il y a 3 phases. Un runāt par debesu valstību, mums jāiedala tāda 3 posmi, 3 fāzes, etapi. La première phase, c'est que l'homme de Dieu, donc par Jésus, est d'abord invisible. Un pirmkārt, to, ko Jēzus mums saka, ka pirmkārt debesu valstība nāk neredzamā veidā.
Et donc c'est pour ça que Jésus parle aux paraboles. Un tieši tāpēc, lai to paskaidrotu, Jēzus izmanto līdzības, lai runātu par Dieva valstību. Et les paraboles sont à la fois ce qu'on met devant la fenêtre. Un Dieva valstības ir savā veidā tā kā tu pienāc pie loga, lai caur to ieraudzītu kaut ko vairāk. Et c'est aussi en même temps la fenêtre même. Un arī savā veidā arī līdzība ir pats logs, caur kuru mēs skatāmies. Et puis il dit que dans Marc 9.1, il dit qu'il y a quelques-uns qui vont voir le royaume de Dieu, voir dans sa puissance, dans sa force. Un, ja Marka evaņģēlijā 9.1, Jēzus saka, ka daži šo Dieva valstību redzēs spēkā atklājamies, ka viņi to piedzīvos. Donc le royaume de Dieu peut déjà être visible dans sa force, dans ce monde-ci. Un tātad es secinu, ka debesu valstība jau atklājās, kļūst redzama šeit, šī spēkā. Et puis il y a la troisième phase, c'est quand nous naissons dans le ciel. Ça, on verra l'homme de Dieu non seulement dans sa puissance, mais dans sa gloire. Un trešais posms, kad mēs piedzimsim debesu valstībā, kad mēs iesim tajā godībā, mēs piedzīvosim Dieva valstības godību, un tā ir paredzēta mums. Et la première naissance dont parle Tomislav Ivančić, ce n'est pas la naissance quand on est du ventre de la mère, mais c'est le baptême. Un Tomislavs Ivančić saka, pirmā dzimšana nav tik daudz, kad mēs piedzimstam no mātes miesas, ienākam šī pasaulē, bet pirmā dzimšana ir kristības sakraments. Et là, il devient déjà enfant de Dieu et il est déjà sauvé. Un caur to cilvēks kļūst Dieva bērns, caur to viņš tiek glābts. Mais ce qu'il est n'est pas encore visible. Bet tas, kas viņš ir, tas vēl nav pilnā mērā redzams, atklājies. Pour le monde, les chrétiens semblent faibles. Pasaulē kristieši dažreiz šķiet vāji, trausli, nevarīgi, Parce qu'ils ne voient pas tellement cette force dont parle Jésus. jo viņi nespēja ieraudzīt šo spēku, par kuru runā Jēzus baznīcai. Il n'y a pas si longtemps, j'ai écouté l'archevêque Zbigniew Stankiewicz parler dans l'église. Pavisam nesen es klausījos arhibīskapu Zbigņevu Stankeviču Kristus Karaļa baznīcā. Il y a une dame qui disait à un prêtre, voilà, on va prier que vous recevez l'Esprit Saint. Un viņš stāstīja kādu gadījumu, kāda kundze atnāca pie priestera un sacīja, lūksimies, lai jūs saņemtu svēto garu. Alors il dit, mais j'ai déjà reçu l'Esprit Saint au baptême. Bet šis priesteris sacīja, es jau to saņēmu kristībā. Et au sacrament, Un arī iestiprināšanas sakramentā, l'Eucharistie. arī Euharistijā, ko es svinu katru dienu. Et en plus, je suis ordonné prêtre. Un visbeidzot, esmu iesvētīts priesteris. Et elle dit, ça ne se voit pas. Bet viņa sacīja, vēl to neredz, ka tev ir svētā gara Donc darba. nous prions pour que ce devienne visible. Un tāpēc mēs lūdzam par to, lai svētā gara spēks kļūst tevī redzams, lai tas atklājās. Et donc c'est ce que Jésus appelle la deuxième naissance. Un to tad Jēzus sauc par otro dzimšanu. Et donc pour avoir lui-même, Tomislav Ivančić n'avait pas vécu cette deuxième naissance. Tomislavs Ivančić pats nebija piedzīvojis šo otro dzimšanu. Il était professeur, il était prêtre, il est docteur. Viņš bija priesteris, viņš bija pasniedzējs, viņš bija ieguvis doktora grādu. Il donnait bien des cours. Viņš labi lasīja lekcijas citiem, Seulement les étudiants ne changeaient bet pas. viņš konstatēja, ka studenti, kas viņam ir apkārt, kuriem viņš mācīja, nemainījās. Alors il se posait des questions. Un viņš uzdeva jautājumu. Alors il a commencé à demander tous les jours, chaque jour demander pendant 20 minutes, Seigneur, je voudrais naître de Un l'Esprit. viņš sāka, lūk, katru dienu 20 minūtes, kungs, es gribu piedzimt no svētā gara, atzimt jaunai dzīvei. Pour que le royaume de Dieu devienne visible, sa force devienne visible. Lai Dieva valstības spēks kļūst redzams, lai tas atklājās manī. Et un jour, très précisément, il a donné la date du 3 août 1975. Un ļoti precīzi viņš dod pat datumu, tas ir 1977. gadā, 3. augustā, ļoti konkrētā dienā, À minuit 20, pusnaktī. il a senti une grande force venir en lui. Pēkšņi viņš sajūta lielu spēku, ienākam sevī. C'est comme s'il y avait des murs qui tombaient entre lui et Dieu. Viņam likās, ka tādi mūri, kas bija uzcelti, tagad sabrūks, un tie mūri, kas viņu šķīra no Dieva. Il était rempli de joie, il commençait à louer le Viņš tika Seigneur. piepildīts ar prieku, viņš sāka dziedāt slavas dziesmas un pateikties. Et il a commencé, à partir de ce jour-là, ses étudiants commencent à changer. Un no šī brīža arī viņa studenti sāka mainīties, jo viņš pats bija Il y izmainīts. avait une force qui sortait de lui. No viņa iznāca spēks, kas mainīja citus. Un peu comme dit Jésus là, en Saint Jean,
où il dit ceux qui reçoivent l'Esprit Saint, c'est de leur sein va sortir de l'eau vivante. Līdzīgi kā Jēzus saka, tie, kas saņem svēto garu, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens avots. Voilà, l'archevêque du Nouveau, Zbigniew, a dit que ça a deux significations. Un arhibīskaps Zbigņevs sacīja, ka šī otrā, tā teikt, skaidrojums, Ça peut s'appliquer à Jésus, bien sûr. to, protams, var attiecināt arī uz Jēzu, ko viņš saka par sevi, Et d'autres exégètes le voient que ça peut s'appliquer à chaque chrétien. bet daži egzegēti, Bībeles skaidrotāji saka, ka šie vārdi ir attiecas uz katru kristieti. Et il dit que Benoît XVI a dit les deux sont valables. Un Benedikts 16. sacīja, ka šīs abas interpretācijas ir derīgas, tās ir pareizas. Donc, à ce moment-là, il y a une force contre le monde. Mais nous sommes maintenant, pendant le temps de Pentecôte, on peut demander cet esprit d'être né de nouveau. Un tieši tāpēc, gatavoties vasaras svētkiem, svētā gara atnākšanas svētkiem, mēs varam lūgt, lai šis spēks nāk un atjauno mūs no jauna. Et que d'être né en dehors de soi, en dehors du ventre de l'Église. Un, ja tā var teikt, mēs piedzimstam ārpus baznīcas klēpja, lai mēs izejam no baznīcas tādiem apskāvieniem, lai mēs piedzimstam pasaulē. Quand je suis né de nouveau, je peux convertir chaque personne, dit Tomislav Ivančič. Tomislavs Ivančičs saka, ja esmu dzimis no augšas, tad es patiešām varu atgriezt, pievērst ticībai jebkuru cilvēku. Et aussi, on ne voit plus l'Église comme avant, on le voit l'Église d'une manière nouvelle. Un arī baznīcu mēs uzlūkojam ar pilnīgi jaunu, atjaunotu skatienu, mēs vairs to neredzam kā iepriekš. Ce qui est extérieur, c'est simplement le corps de l'Église. Jo bieži vien mēs paliekam tikai pie baznīcas ārpuses, pie viņa redzamās miesas daļas. Mais il y a aussi l'âme de l'Église, et ça c'est le Christ et l'Esprit Saint. Bet ir baznīcas dvēsele, un tas ir Kristus un viņa gars, svētais gars. Voilà. Ici, nous sommes allés jusque dans la pensée de Tomislav Ivančič. Un šo esmu pasmēlies no Tomislava Ivančiča, kas šīs lietas ļoti labi mums atklāja. Comment appliquer cela pour la venue de l'Esprit Saint, comment le vivre d'une manière que cela devient efficace? Bet kādā veidā šīs zināšanas izmantot, lai tās kļūst efektīvas un lai mēs paši vairāk atveramies svētā gara darbībai? Là, je me réfère au père Marie-Eugène de l'Enfant Un Jésus. es šeit vēlos atsaukties un runāt par tēvu Mariju Eugēniju no bērna Jēzus. Traditionnellement, quand nous prions l'Esprit Saint, nous disons Nāc es svētais gars. Parasti, kad tradicionāli mēs lūdzamies, mēs sakam, nāc svētais gars. Et ce que nous attendons cet Esprit, c'est qu'il nous donne des charismes. Un mēs vienmēr parasti to darot, gaidām, ka viņš dos mums harizmas, dāvanas. Et c'est vrai que Dieu, dans ses habitudes, quand il appelle des gens, il leur donne une mission. Un, protams, ja cilvēki viņu lūdz, viņš dod arī kādu konkrētu sūtību, uzdevumu. Avant qu'ils soient même saints. Pat cilvēks vēl nav kļuvis svēts, bet viņš jau saņem šo sūtību no svētā gara. Il peut appeler les gens de leur faiblesse pour une grande mission. On leur donne des charismes. Pat cilvēkus ar tādu vēl vājībām, nepilnībām svētais gars var saukt un var uzticēt kādas lietas nopietnas. Et donc, il peut appeler quelqu'un de devenir prêtre en vivant le sacerdoce. Piemēram, kādu var aicināt kļūt par priesteri, lai viņš dzīvotu Euharistijas dāvanu un būtu kā priesteris. Mais et on peut demander des religieux de devenir moines ou religieuses. Var arī lūgt kļūt par mūku, par mūķeni, par konsekrēto cilvēku. Leur donner des charismes, la grâce nécessaire pour accomplir leur mission. Un svētais gars vienmēr piešķirs nepieciešamās žēlastības, lai viņi izpildītu savu sūtību. Mais aujourd'hui, où il y a tellement de difficultés dans l'Église, qu'il y a la sécularisation qui augmente, Bet šodien, kad baznīca ir tik daudz grūtību, jo redz, ka sekularizācija arvien vairāk attīstās un pārņem cilvēku sirdis un prātus, ce style-là de demande d'Esprit Saint n'est plus suffisant. C'est pas fait. šodien šis varbūt lūkšanas veids, nāc svētais gars, vairs nav pietiekošs. Nous avons besoin des saints. Mums šodien ir vajadzīgi svētie. Et chacun de nous est appelé à la Un sainteté. katrs no mums mēs esam aicināti par tādu kļūt.
Et donc, quand nous demandons l'Esprit Saint, ce n'est pas simplement le demander, mais pour qu'il y ait une emprise totale sur nous, il faut se donner soi-même. Un tātad, lai Svētais Gars nāktu un pilnā mērā mūs pārņemtu, ļoti svarīgi, lai mēs paši sevi atdotu viņa rokās, lai mēs sevi dāvātu, uzticētu viņam. Donc il y a trois, d'après le Père Marie-Eugène, il y a trois choses pour recevoir l'Esprit Saint de manière plus forte. Izejot un ieklausoties tēva Marija Eugēnija mācībā, ir trīs veidi, kādā veidā mēs varam saņemt Svētā gara spēku. Donc ici, nous demandons l'Esprit Saint de telle manière qu'il puisse nous transformer, non seulement unir à Dieu, mais nous transformer. Pardon. Trois choses. Ah oui, pardon. D'abord, les trois choses, il y a le silence, l'humilité et le don du soi. Tātad šīs trīs lietas ir klusums, ir pazemība un sevis atdošana, dāvāšana. C'est surtout le don de soi. Un īpašā veidā, tad, kad mēs sevi atdodam, dāvājam. Parce que Dieu, dans la Trinité, vit du don de soi. Jo tāpēc, ka pati svētā trīsvienība, ja tā var teikt, dzīvo no sevis nemitīgas dāvāšanas, došanas. Il y a un immense besoin en Dieu de se donner entre eux et à l'homme. Dievā ir šī milzīgā vēlme dāvāt, dot savu mīlestību cilvēkam. Et donc, l'esprit, donc ce n'est pas simplement demander charisme pour nous donner quelques petites forces, mais nous complètement unifier plus fort qu'un couple, que l'homme et une femme, pour nous transformer. Un ne tikai palūk kādas dāvanas, kādu palīdzību, bet lūk tādu spēku, kas ir vēl spēcīgāks, kas vieno vīrieti un sievieti, lai mēs patiešām tiktu Svētā gara piepildīti, pievilkti. Et que nous sommes complètement sous l'emprise de l'Esprit Saint. Un lai mēs esam pilnā mērā Svētā gara vadībā, viņa iedvesmā. Ce n'est plus moi, parce que la plupart des chrétiens vivent encore au niveau de la raison. Jo daudzi kristieši dzīvo vēl tā kā prāta līmenī. Tas nozīmē, ka viņi visu ar prātu izsver un neļaujas gara vadībai. Ils ont des projets qui sont bons. Viņiem ir projekti, plāni, kas ir labi. Mais seulement, c'est eux qui dirigent et ils demandent simplement la grâce pour les aider Bet à réaliser. viņi paši vēlas veikt šos plānus un lūdz tikai svētību, žēlastību, lai Dievs palīdz viņiem tos īstenot. Le Père Marie-Eugène dit là, quand on agit comme ça, on n'est pas encore vraiment chrétien. Un tēvs Marija Eugēnijas saka, ja mēs tā rīkojamies, mēs vēl nerīkojamies pilnā mērā kristīgi. On commence à être chrétien au moment où on devient impuissant. Mēs sākam kļūt par kristiešiem tajā brīdī, kad piedzīvojam un arī apzināmies savu bezspēcību. Et c'est la première vertu, c'est l'espérance. Un pirmais tikums, kas ir ļoti svarīgs un attīstas cilvēkā, tā ir cerība. Par l'espérance, nous d'abord essayons d'aller vers Dieu. Caur cerību mēs tiecamies pie Dieva. À un moment donné, on se sent impuissant, on n'y arrive plus. Bet vienā brīdī mēs tiekam izsmelti, mēs jūtamies nevarīgi, nespēcīgi. On se sent impuissant et à ce moment-là, c'est Dieu qui doit venir. Un šajā brīdī tad arī Dievs ar savu palīdzību nāk mums palīgā. Voilà, c'est là le principe de la miséricorde. Un šeit mēs redzam jau žēlsirdības principu. Donc moi, je suis l'homme pauvre dans mon espérance. Donc quand je suis très pauvre, je suis un bon vase pour tout recevoir. Kad es esmu vājš, nespēcīgs, es kļūstu par tiešām labu trauku, ko Dievs var piepildīt ar savu žēlastību. La plupart des chrétiens travaillent comme si pour plaire à Dieu. Il faut beaucoup travailler. Daudzi kristieši dzīvo un strādā tā, lai patiktu Dievam, lai izpatiktu viņam. Or, Dieu voudrait que nous lui laissions travailler, que nous Bet laissions travailler. Dievs vēlas, lai mēs viņam ļaujam strādāt, lai mēs, ja tā var teikt, mazinām savu aktivitāti, bet viņa darbība kļūtu lielāka mūsos. Un peu dans le principe, quand Jésus parle, moi je suis la vigne et vous êtes les sarments. Mazliet tā, kā Jēzus to labi izskaidro, es esmu vīna koks, bet jūs zari. Sans moi, vous ne savez rien faire. Bez manis jūs nekā nespējat darīt. Pour que nous soyons unis très Tāpēc intimement à Jésus. ir ļoti Pour que cieši lui-même et l'Esprit puissent travailler. jābūt vienotam ar Jēzu, jābūt kopībā ar viņu, lai Svētais Gars varētu darboties mūsos. À ce moment-là, ce ne sont plus les charismes qui sont bien, qui vont nous animer, mais plutôt la grâce de la charité surnaturelle. Un šī brīdī tās vairs nebūs kādas dāvanas, ko Dievs dos, bet tā būs pārdabiskā Dieva žēlastība, mīlestība, ko Dievs mums dāvās. Et nous sommes dociles complètement à la volonté de Dieu, Un mēs pilnā mērā pakļaujamies Dieva gribai. à toutes ses motions.
visām viņa iedvesmām. Et quand l'Esprit Saint aime beaucoup, comme dit le Père Marogène, aime déranger nos projets initiaux. Un, kā saka tēvs Marija Eugēnijas, Dievs patiešām ļoti mīl sākumā pārkārtot mūsu projektus, tos izmainīt un rīkoties, tā kā viņš to ir paredzējis. Quand est à ce niveau de la grâce que nous avons reçue au baptême, Bet tā kā mēs kristību esam saņēmuši žēlastību, c'est à ce moment-là, dit le Père Marogène, des choses étonnantes qu'il dit, il dit que moi, comme dans mes actes humains ordinaires, je peux faire des actes divins. un to saka tēvs Marija Eugēnijas, kad darot parastas ikdienišķas lietas, es varu rīkoties arī dievišķi, ar Dievu mīlestību, ko esmu saņēmis. Dans chaque petite chose concrète, Tātad vismazākā lietiņā, ko es daru, que chaque acte humain devient divin. katra mana visniecīgākā cilvēciskā rīcība kļūst par dievišķu darbu. Et en obéissant à Dieu, lui aussi, d'une certaine manière, m'obéit aussi. Un paklausot viņam, ja tā var teikt, Dievs pakļaus, un Dievs arī paklausot caur to arī man, ja tā var to teikt. Si vous êtes vraiment charmant, dit Jésus, ben à ce moment-là, vous demandez que ce que vous voulez, ça sera vous accordé. Ja jūs patiešām esiet mani zari, visu, ko vien jūs lūksiet, viss tas jums tiks piešķirts. Alors, il y a un autre chose qui est encore, je dirais, c'est le seul organe par lequel on peut toucher Dieu. Bet vēl es gribētu šeit uzsvērt, ka Dievs arī dod mums spējas, un viena no šādām spējām, kas ir ļoti būtiska, kas iesniedzas, kas aizsniedz, ja tā var teikt, pieskarās Dievam, C'est la foi. tā ir ticība. La foi n'est pas du tout de notre nature humaine. Ticība patiešām nav no mūsu cilvēciskās dabas. C'est la vertu la plus haute avec l'amour et Tas ir l'espérance. visaugstākais teologāls tikums kopā ar cerību un Ce mīlestību. sont des dons de Dieu. Un tās ir Dieva dāvanas. Et par la foi, et seulement par la foi, Un caur ticību un tikai ticībā j'arrive directement de la plus grande intimité es de la patiešām Trinité. nonāku svētās trīsvienības kopībā, visciešākā vienotībā ar Dievu. Donc si ma foi, la plus grande puissance qui existe pour l'homme sur terre, c'est la foi justement. Un tāpēc es gribu teikt, ka vislielākais spēks, kas cilvēkam var būt šeit, šajā pasaulē, ir ticības spēks. Jésus dit que celui qui croit, comme un petit grain, il peut faire bouger des montagnes. Jēzus saka, ja jums ir ticība kā mazs graudiņš, jūs pat variet kalniem likt pārcelties. C'est par la foi que justement c'est Dieu lui-même, l'Esprit Saint qui va agir en puissance. Tieši caur ticību svētais gars varēs pilnā mērā darboties mūsos. Donc Dieu n'a pas besoin des héros, des grands Tātad personnages. Dievam nav vajadzīgi varoņi, tādi, kā saka, cilvēciski drosmīgi, spēcīgi cilvēki. Il a besoin des personnes qui sont comme des gouttes d'eau qui se jettent dans l'océan de Dieu pour participer à sa nature divine. Gluži pretēji viņam vajadzīgi cilvēki, kas, ja tā var teikt, kā ūdens lāses, iekrīt dievišķajā mīlestības okeānā un vēlas līdzdarboties dievišķajā mīlestībā. Et là, Dieu, donc la Sainte Trinité, avec une petite église pauvre, est plus puissant que tout le mal qui existe dans le Un monde. tādā veidā svētais gars, svētā trīsvienība ir daudz spēcīgāka, varbūt pat mazā, ļoti niecīgā dievnamā baznīcā, nekā tajā vietā, kur mēs ejam cilvēciskā spēkā. Pour mieux comprendre comment Dieu agit et comment l'Esprit Saint agit dans notre vie, c'est bien de connaître un peu la structure de notre âme, de notre vie. Un, lai to labāk saprastu, ir labi pazīt mūsu, ja tā var teikt, dvēseles dziļumus, kādā veidā mēs esam veidoti un kā tad mēs ticam un kā cilvēciskās maņas palīdz ticēt. Donc, chacun sait que nous avons un corps Tātad mums katram ir cilvēciskā miesa, et nous avons des sens. Le corps a des sens. un mums arī ir maņas. Et avec ces sens, 5 sens que je peux connaître, Un par šīs contact avec les 5 autres. maņas, 5 sajūtas, caur tām es iepazīstu pasauli. Les yeux, les oreilles, Ar acīm, ausīm, le sentiment, le goût, garšu, smaržu. sentir. Es tādā veidā nojaušu, kas man notiek apkārt. Ça, c'est par rapport au monde. Mais par rapport aux choses célestes, par rapport au monde divin, j'ai un autre sens. Bet man ir vēl cita, ja tā var teikt, vēl iekšēja, dziļāka un svarīgāka maņa, jo ar šīm 5 maņām es aptveru ārējo pasauli, bet ar šo es ieju dievišķajā sfērā. On appelle ça l'esprit. Un to sauc par garu.
Là, quand Jésus dit, vous avez les yeux, vous ne voyez pas, vous avez les oreilles que vous n'entendez pas, il parle de ça. Kad Jēzus saka farizējiem, jums ir acis, bet jūs neredzat, jums ir ausis, bet nedzirdat, viņš īstenībā vēlas grib teikt, ka jūs nesaprotat, kas ir gars un kur viņš jūs ved. Maintenant, dans ce corps, il y a le monde psychique. Un tātad šī organismā, pārdabiskajā organismā ir cilvēka psihe. Je peux avoir des émotions. Man ir dažādas emocijas, sajūtas. Es varu iztēloties, man ir attīstīta fantāzija. Et là, quand on regarde les poètes ou les artistes, on voit combien loin ils peuvent Un aller. kad mēs uzlūkojam māksliniekus, radošu sfēru cilvēkus, dzejniekus, mēs redzam, cik tālu var iet viņu spējas. Et parfois, les gens pensent que certains gens athées ou qui sont simplement terrestres croient que c'est ça la vie spirituelle. Un daži cilvēki domā, ka tieši šī iedvesma ir tā garīgā dzīve. Viņi pat domā, ka varbūt ateistam, neticīgam cilvēkam arī ir šī gara pasaule. Or, ce n'est pas ça l'esprit du tout. Bet tā vēl nav gara pasaule. Mēs esam tālu no tās. Quand on parle de l'esprit de Dieu, l'esprit ou même l'esprit humain, Kad mēs runājam par Dieva garu, par arī cilvēka gara spējām, c'est l'esprit qui crée le monde, donc tout le monde concret que nous voyons. gars ir tas, kas ir radījis šo pasauli. Tātad viņš ir radījis visas šīs redzamās lietas. Il y a plus loin, encore plus profond en nous, on appelle ça l'âme. Mēs esam aicināti iet tālāk, un es gribu runāt šeit par dvēseli. Il y a qui a l'intelligence, la mémoire et la volonté. Un dvēseles spējas ir griba, ir atmiņa un prāts. Et le plus haut organe de cette âme, encore dans le monde charnel, dans le monde humain, c'est la raison. Visaugstākā spēja, ja tā var teikt, šim cilvēciskai dvēselei, ir prāts. La plupart des chrétiens essaient d'être raisonnables, être des bons chrétiens, faire des bonnes Un choses. liela daļa kristiešu vēlas būt prātīgi, nosvērti un visu darīt prātīgi. Attention, la raison n'est pas encore l'esprit. Bet uzmanieties, prāts vēl nav gara pasaule, tas nav gars. Parce que les philosophes aiment bien l'appeler ainsi là, à ce niveau-là. Jo bieži vien arī filozofija paliek tikai prāta domu līmenī. Nous sommes encore toujours au niveau humain. Mēs ici. vēl joprojām paliekam tajā cilvēciskajā sfērā. L'âme devient vraiment côté divin au moment où nous utilisons l'intelligence intuitive. Dvēsele patiešām paceļās dievišķajā sfērē, ja tā sāk lietot dievišķu iedvesmotu inteliģenci, ja to tā var teikt. Là, nous sommes au niveau comme les anges, par exemple, les esprits. Mēs tagad varam, lai to saprast labāk, runāt par eņģeļu pasauli. Oui. Et les anges, ils ont un vrai pouvoir sur nous. Eņģeļiem, mēs zinām, ir vara pār mums, Et malheureusement, c'est les démons qui sont des anges mauvais. un arī ir slikti eņģeļi, tātad, kas arī vēlas mūs ietekmēt. Ils sont donc, à ce moment-là, la force du mal est plus forte que cet homme raisonnable. Un, ja tā var teikt, šī brīdī, ja mēs paliekam tikai šī līmenī, tad mums var likties, ka ļaunie spēki ir stiprāki kā labais. Notre esprit, laissé à ce niveau-là, même notre esprit spirituel, l'esprit c'est celui qui est capable de Dieu, voilà l'esprit. Un gars īstenībā varētu viņu definēt pareizi. Gars ir tas, kas ir spējīgs satikt Dievu, sasniegt Dievu, Donc c'est pas l'esprit iet qui dievišķajā est en dzīvē. contact avec les anges, mais aussi avec Dieu lui-même. Un tad ar šā gara palīdzību, kas man ir dots, es varu būt kontaktā ar eņģeļiem un arī ar pašu Dievu. Seulement l'esprit, donc ce spirituel, laisse lui-même, ne peut pas atteindre Dieu non plus. Bet gars, ja tā var teikt, tā ir tā problēma, ar saviem spēkiem vien nespēja sasniegt Dievu. Viņš nespēja iet dievišķajā dzīvē, nesaņemot palīdzību. Ni même les anges peuvent le faire par leur force. Un arī eņģeļi patiesībā to nespēja ar saviem On spēkiem. a besoin d'une grâce spéciale. Ir nepieciešama īpaša Dieva C'est žēlastība. ça la grâce de la participation à la Un nature to divine. sauc par līdzdalību dievišķajā dzīvē. Žēlastība, kas dod mums šo iespēju ņemt dalību dievišķajā dzīvē. Et c'est par cette grâce que nous avons accès à Dieu. Un caur šo žēlastību, caur ko mēs arī sasniedzam Dievu,
Et ça, c'est énorme. Ça, c'est la plus grande puissance en nous que nous avons reçue. Ça vient de Dieu lui-même. Un mūsos tas ir vislielākais spēks, ko mēs esam saņēmuši no paša Dieva. Et nous avons reçu cette grâce au baptême. Un šo žēlastību mēs esam saņēmuši kristības brīdī. Nous sommes vraiment devenus enfants de Dieu. Mēs patiešām caur to esam kļuvuši Dieva bērni. Et là, une force que nous avons, c'est la foi dont j'ai déjà parlé. Un tātad šis spēks, viens no šīs spēka tādiem būtiskākajām dāvanām ir ticība, par ko es jau runāju. Je veux dire, le plus urgent alors pour découvrir la force de l'Esprit Saint dans notre monde, Un es teiktu, varbūt vissvarīgākais, steidzīgākais, lai atklātu Dieva spēku šajā pasaulē, c'est d'utiliser simplement sa foi, je crois, ir dans le silence vingrināties, izmantot savu ticību. Es palieku vienkārši klusumā et dans le don de soi, un sevi dāvājot, dodot, vers Dieu. virzos tādā veidā ticības spēkā pie Dieva. Et de la même manière que je ne peux pas mettre la main dans l'eau sans être mouillé, Pat veidā, ka es nevaru ielikt roku ūdenī, lai tā nesamirktu. je ne peux pas mettre la main dans le feu sans Es être nevaru mouillé. ielikt roku ugunī, lai tā nedegtu. Je ne peux pas croire à Dieu sans qu'il y ait une réaction Es réelle de nevaru Dieu. ticēt Dievam, nesaņēmis no Dieva palīdzību. Dievs vienmēr atbildēs uz manu ticības aktu. Dieu va réagir dans toute sa puissance. Dievs ar visu savu spēku atbildēs manai ticībai. Et chaque acte que je fais, Un katra rīcība, katrs ticības akts kļūst je dievišķs. deviens capable d'aimer comme Dieu. Es kļūstu spējīgs mīlēt, kā Dievs mīl. Je fais les actes de Dieu. Es veicu dievišķus aktus. Le plus important, c'est que si je veux faire des grandes choses dans ce monde-ci, Un tātad, ja es vēlos veikt šajā pasaulē lielas lietas, si Dieu me demande des choses impossibles, ja man dažreiz šķiet, ka Dievs man prasa neiespējamas lietas, si comme tout petit, je m'accroche à Jésus, ja esot un paliekot pavisam maz, es esmu kopā ar Jēzu en le regardant lui, un uzlūkot viņu, à ce moment-là, je suis capable de faire l'apostolat que Dieu me demande. šī brīdī es varu veikt to kalpojumu, to apostolātu, ko Dievs man prasa. Exemple concret, la Piemēram. Thérèse Lisieux, Piemēram, mazā Terezīte no bērna Jēzus. on lui demandait d'enseigner ses sœurs, Viņai lūdza mācīt viņas māsas, elle se sentait incapable, viņa jutās trop nespēcīga, petit pour faire ça, viņa likās, ka pārāk maza, mais puisque tu le demandes, bet tā kā tu, kungs, to prasi, je vais réussir. man tas izdosies. Jo Donc elle se donne entièrement au cœur de Jésus, elle s'accroche comme le sarment à la vigne. Un viņa patiešām, ja tā var teikt, pieķerās Jēzum, cik vien iespējams ar viņas spēkiem, Et c'est dans cet état impuissant qu'elle est, un šī bezspēcības stāvoklī elle enseigne ses sœurs de manière fantastique. viņa brīnišķīgā veidā māca savas māsas. Et les sœurs sont étonnées. Un māsas ir Quelle sagesse pārsteigtas, sort de cette pauvre kāda petite fille. gudrība nāk no šīs mazās meitenītes. Alors qu'elle proteste, je dis, je ne sais rien Bet faire. tāpat moi. laikā viņa saka, es neko nezinu, nesaprotu, es esmu nekas. C'est Jésus lui-même qui fait tout. Un tas ir Jēzus, kas viņā dara visu. Donc Dieu peut faire des choses impossibles Tātad Dievs spēja izdarīt neiespējamas avec lietas des petits, impuissants, faibles, ar fatigués. vājiem, nogurušiem, bezspēcīgiem cilvēkiem. En changeant le monde avec cette. Un tādā veidā ar tiem viņš izmainīs šo pasauli. Et voilà, c'est ça, donc ne plus compter sur ses propres forces comme des héros, Tātad nepaļauties tikai uz saviem spēkiem, nebūt tikai kā šīs pasaules varoņi, mais dire Dieu, voilà, puisque tu le demandes, je suis capable. bet teikt, Dievs, tā kā tu to no manis prasi, es esmu spējīgs uz to. Prends par exemple l'exemple de Pierre. Piemēram, Pētera gadījumā, apustuļa Pierre Pētera. croyait qu'il pouvait mourir pour Jésus. Pēteris bija domājis, ka viņš varēs atdot savu dzīvību par Jēzu. Pauvre Pierre. Nabaga S'il avait Pēteris. demandé à Jésus, oui, s'il avait dit à Jésus, oui, c'est vrai, je vais te régner, c'est vrai. Ja viņš būtu pateicis šajā brīdī, tiešām, kungs, es tevi nodošu, es savā spēkā neko nevaru. Mais si je m'accroche à toi, Bet ja es būtu turējies pie tevis, je ne vais pas te régner. es nekad tevi nenodotu. La même chose quand il allait pêcher, par exemple. Arī tāpat, kad viņš iet zvejot. Il a pêché toute la nuit, Viņš visu nakti zvejo, rien. nekas. Et voilà qu'il s'accroche à Un Jésus. beidzot viņš pieķerās Jēzum, Voilà le miracle. viņa spēkā notiek šis brīnums. Si Judas avait dit à Jésus, oui, d'accord, c'est vrai que je vais te trahir, Ja Jūdas būtu atzinies un pateicis, jā, es tevi nodošu, mais je m'accroche à toi. bet es palieku kopā ar tevi. Je crois en toi, j'ai Es confiance en ticu toi. tev, es Alors uzticos je ne tev, trahirai pas, es tevi nenododu. pas à cause de ma propre force, Ne mais à jau cause de toi. savā spēkā es
Ja tā var teikt, tu varētu, bet tava žēlastība man neļaus to izdarīt. Ou un père ou une mère de famille qui dit je ne suis pas capable d'être une bonne mère. Varbūt tēvs un māte, kas var teikt, mēs nevaram būt labi vecāki, nespējam to vai citu. Je suis impuissant de faire ce que Esmu bezspēcīgs to darīt. mais je m'accroche à toi. Bet es pieķeros tev, Donc toi-même tu vas le faire en moi. un tu veiksi to manī. Je vais utiliser tes actes divins. Es pas patiešām balstīšos tajos dievišķajā spēkā. Et c'est ça le grand secret, si nous les chrétiens comprenons que par la foi, donc nous, si nous restons dans l'oraison, dans la sécheresse, Un ja mēs to saprotam, kā kristieši, paliekot lūgšanā, sausumā, neredzot, Dieu agira avec puissance à travers notre sécheresse. Dievs caur mūsu nespēku, caur mūsu vājumu, aklumu spēs darboties. Parce que quand on s'approche de Dieu, Tāpēc, ka tad, kad mēs tuvojamies Dievam, reste que la foi pure. paliek tikai tīra ticība. Et tout l'amour de Dieu passe par cette foi pure. Un visa dievišķā mīlestība, viss spēks var nākt caur šo Dieu est ticību. capable par cette foi pure d'aimer comme Dieu. Caur dans šo le monde. tīro ticību es patiešām varu ienest Dieva mīlestību un mīlēt, kā Dievs mīl. Dieu est capable d'aimer les ennemis, ceux que Es ceux qui spēju sont des gens mīlēt insupportables. ienaidniekus, spēlēt tos, kas nav izturami un panesami. Je deviens capable de faire des missions que humainement. Es kļūstu spējīgs darīt misiju tādu, kāda nav cilvēciski iespējama. Lai Dievs jūs svētī.